Re, viss ēters ir te! No šodienas gāzes sadales sistēmas operators Gazprom mācībās izspēlē scenāriju enerģētikas krīzes iestāšanās Latvijā. Uzņēmumā norāda, ka šīs ir pirmās enerģētikas krīzes mācības, un to mērķis ir pārbaudīt uzņēmuma gatavību šādai situācijai. Pašlaik gan neesot pamata domāt, ka šāds scenārijs varētu kļūt aktuāls. Mācību laikā paredzēts vērtēt saziņu starp krīzes vadībā iesaistītajām pusēm, turklāt mācību scenārijs paredz rīcību gadījumā, ja gāzes visiem vairs nepietiek un ir jāsamazina kopējais patēriņš valstī. Rītā mēs jau izspēlēsim jau enerģetisko krīzi. Tas ir tas brīdis, kad tiek pieņemts lēmums par ierobežojumu ieviešanu. Kā tas izpaužās praktiski, tad pēc lēmuma pieņemšanas mēs sadales sistēmas operators izrēķinam ikdienas maksimāli pieļaujamu patēriņu, respektīvi dienas patēriņš, ko nedrīkst pārsniegt. Un izsūtam visiem iesaistītiem lietotājiem to informāciju ar piebildi, ka ir krīze, šajā gadījumā tur būs ar lieliem burtiem rakstīts, ka tas ir mācības, un kā rezultātā viņiem šoreiz nosacīti, jāsamazina patēriņš. Ir tā saucamā nodrošinamo jeb aizsargamo lietotāju grupa, kurā sevi ietver gan mājsaimniecības, gan skolas, gan policiju, vugdu, bērnu dārzus, cietumus un citas līdzīgas iestādes, kuriem nekādā gadījumā netiks ierobežot dabasgāze. Mēs gribam pārbaudīt mūsu gatavību krīzes, reālās krīzes apstākļos, operatīvi apmainīties ar informāciju, pārbaudīt arī darbinieku gatavību, rēģēt. Lūkā Gaso izsūtīs e-pastu 1500 lietotājiem, lai vērtētu cilvēku atsaucību šādiem paziņojumiem. Mācības beigsies piektdien.